So, labvakar visiem! Labdien! Sveiks, Ārni! Paldies, ka atradi laiku aprunāties. Šīs dienas tēma mums ir aprunāties par gaidāmajām pašvaldību vēlēšanām. Ir palikuši cik, kad 8 mēneši tikai. Īstenībā nemaz tik daudz. Un partijās, protams, dabiski ir sākusies rosība un gatavošanās un pozicionēšanās un tā tālāk lielākajā daļā. Attiecīgi, es domāju, mums un visiem tiem, kurus politika interesē un kas politikai vēro un politikai seko, arī ir īstais brīdis iziet cauri, paskatīties, ko mēs zinām, ko mēs varam pateikt, kā mums izskatās tas reliefs un viss tas izkārtojums un tā. Tāds man priekšlikums. Nu, daram to tā, lai gan nu, man šķiet, ka ir diezgan grūti šobrīd nu, kaut kā drošticami saprast, kas būs, kas nebūs, jo vismaz tas, kā man šķiet, tas raganu katls šobrīd tikai taisni sāk varīties, ja, ka tur tās partijas mēģina līdz galam saprast, ko viņas darīs, kā viņas darīs. Nu, vairāk es domāju par Rīgu, ja, kas un kā specifiski ir Krāslavā, man nav pārāk daudz priekšstatu. Par Rīgu, jā. Runāsim par Rīgu. Es saprotu, ka tas katls tikai sāk varīties. Es arī pateikšu, kāpēc man tas ieinteresēja un es sāku pievērst tam uzmanību, tāpēc, ka es redzēju Šlesars plātījās visur ar reitingu, šķiet SKDS reitingu. Kur, jā, mēs priekš viņa nomērījām pēc viņa lūguma. Jā, un man ir jāizstāst, zinām, priekšās tur es augustā Twitterī rakstīju, nu es neatceros vairs tur to kontekstu un kā tas sākās, bet tur bija tāds, nu kaut ko tur Šlesars savā stilā stāstīja, kā viņš dabūs 30% un tam līdzīgi un tā, un es ierakstīju Twitterī, ka nu es neko tādu vispār neredzu un nesaprotu un nedabūs, un es burtiski rakstīju, ka protams nekādus 20% viņš nedabūs un vispār viņi tikko Eiropa parlamentā dabūja Rīgā sešus, un vispār tas viss ir pilnīgi murgi, un tā tālāk. Un tagad paiet kaut kāds laiks, un tur pat Twitterī viņš man atsūta šos te reitingus, kur viņam ir 25, un tā līdzīgi, un saka, nu, ko tagad? Un man nācās sakt vispār šo jautājumu apdomāt. Bet es negribētu sākt ar Šlesaru, es gribētu sākt ar... Es domāju, sāksim no lejas, no mazākā gala. Iesim vienkārši cauri sistemātiski no, kas ir partija ar vismazāko reitingu, kuru vēl ir vispār vērts apspriest, kas var iekļūt Rīgas domē. Nu, ja godīgi, man vispār nav skaidrs, precīzi, pilns spektrs, par ko jēga apspriest, par ko jēga runāt, jo man nav skaidrs, kuri tur finālā pieteiksies un kur startēs. Visdrīzāk jau, ka tur centīsies pieteikties un startēt ļoti, ļoti daudz. Bet kuri precīzi un kā, un turklāt, nu, tas, ko mēs zinām, nu, arī jau tā ir diezgan klasiska lieta šeit. Kopumā Latvijas politikā varbūt vēl vairāk tev uz pašvaldību vēlēšanām, ka vienā brīdī saprotot, kad nu, viņiem vieniem pa īsu, tad viņi jau sāk ķept kopā, tur veidot visādas tur priekšvēlēšanu, tur vai pēcvēlēšanu apvienības, koalīcijas, apvienotos saraksts un tā tālāk. Līdz ar to man tā ir diezgan liela mīkla par to, nu, kāds tas lejas gals tur būs. Nu, tas, kas puslīdz šķiet skaidrs, tas ir tas augstais nosacīta gals, priekšgals. Nu, skaidrs, kad ies vienotība, tad es saprotu, ir laikam uz jautājumu zīmes vai vieni paši, vai tomēr tur kaut kas viņiem lips klāt. Tu varbūt vairāk par to kaut ko zini. Nu, skaidrs, jā, Latvija pirmā vietā Šlesers, viņi jau ir paziņojuši, ka viņi ies. Skaidrs, ka būs Nacionāla apvienība, es domāju, skaidrs, ka būs progresīvie. Nu, ZZS, es saprotu, laikam GKR tur kaut ko kopā mēģina veidot, kur atkal mēs redzam jau, ka tur jau veidojās, jau kaut kāds veidojās jau konglomerāts, jā. Nu, progresīvie, kas vēl? Nu, es domāju, tā tad ejam pēc saraksta. Latvijas attīstībai viņiem nacionālais reitings ir augstāk kā 2%, kaut kas tāds. Bet es domāju, ka viņi, nu, protams, ies uz Rīgas domi, attīstība ies, un tas ir interesants jautājums runājot par konglomerātiem, jo, kā mēs zinām, pagājušās pašvaldību vēlēšanās viņi startēja visu kopā attīstībai pār progresīvie.
ar ārkārtīgi pārliecinošu rezultātu, teiksim, iekļuva Rīgas domē, dabūja 18 vietas, bet nu ir sašķīduši par reizinātājiem un skaits, ka progresīvie ies vieni. Par pāris vispār nezinu, vai tā vēl vispār ir eksistējoša partija, man ir ļoti grūti spriest, nekas par to it kā neliecina. Bet nu attīstība jau nu startēs, un attīstībai, cik es saprotu, ir divi, nu tā tad viņi nevar vēl līdz galam izšķirties par to vai Pūce vai Pabriks, būs viņu pirmais numurs. Un attīstībai, protams, tā situācija arī ir tāda, nu es neteiktu, ka tas dzīvības nāves jautājums. Nu, varbūt nē, bet nu, vispār attīstība jau tā situācija ir ārkārtīgi, ja viņi grib palikt Latvijas politikā, viņiem ir jāstartē. Viņiem ir jāstartē, un viņi startēs, viņiem ir valsts finansējums, un viņi startēs, nu jā, nu jautājums. Ja, te interesantais jautājums īstenībā viņu sakarā, manuprāt, ir viens Pūce vai Pabriks. Kā tev liekas? Ko viņiem vajadzētu virzīt, Pūci vai Pabriku? Nu, labi, zinu, šis ir aptāvi jautājums, vai ne, kur varētu nomērīt, kuram no viņiem ir sties. Pabriks, man notiek, ka Pabriks ir daudz. Es domāju, Pabriks, ja mēs šitā mērītu, tad stiprāks izrādītos Pabriks. Vienīgais, ka, nu, Pabriks, Pabrikam tā Rīgas domas specifika galīgi, nu, man liekas, ir sveša un neinteresē, un viņš nekad tur, nu, tā. Un, cik es saprotu, Pabriks arī neraujās atšķirībā no Pūces. Pūce, manuprāt, nu, nezvai ir laba ideja manā izpratnē. Nezvai viņa ar Pūci es neteiktu, ka viņa tiks pāri pa 5%. Nu, varētu būt pagrūti. Nē, nu, kas ir viena no manas skatu punktu, viena fundamentālā lieta, un tā ir pastāvīgi visu laiku klatsoša. Un tā ir tāda, ka liela daļa, ļoti liela daļa, nu, ja tagad skatāmies te, kā kopumā Rīgas domas tur darbību vērtē, tad, nu, tur kaut kā apmēram dalās puses uz pusi, ja, kas nozīmē, ka tomēr diezgan būtiska daļa, nu, ir vairāk vai mazāk neapmierināta ar to, kas un kā notiek, un nozīmē viņiem dodiet kaut kādas pārmaiņas, dodiet kaut ko jaunu, kaut ko svaigu, ja, un tad tas jautājums, vai tās partijas, nu, spēja radīt to sajūtu, ka tas, ko viņi te dod, ir kaut kas jauns un svaigs, un tad mēs redzam, ka no sezonas uz sezonu, nu, to jau vien grūtāk un grūtāk izdarīt, ja, un tas man šķiet vien tāda perspektīva, kā mēs varam mēģināt uz visu to laukumu skatīties. Nu, lūk, un te, ja mēs šitā skatāmies uz Latviju attīstībai, tad, nu, Pūce jau nav nekas jauns un svaigs, ja. Nu, Pabriks arī nav nekas jauns un svaigs, jā, līdz ar to, okay, ja kaut kādiem būs kaut kāds lielāks svaiguma elements, jā, tad viņi uzreiz jau ir zaudētāji. Bet te var arī vēl savādāk paskatīties uz pašo šīm te vēlēšanām, proti, nu, es domāju, ka gan pašvaldībā, gan pēc tam valstī tā problēma būs, ka kurš varētu pretendēt paņemt vienotības balsis. Nu, proti, vienotība tomēr izstāst diezgan slikti gan nacionālā līmenī, gan pašvaldības līmenī, gan Ķirsis vājš mērs, manuprāt. Jautājums ir kurš varētu tās viņu balsis savākt. Un skaidrs, ka viņas nevar savākt, es nezinu, tur Šlesars droši vien grūti vai kas tur, vai ZZS. Tad jautājums ir, kurš varētu viņu balsis savākt. Un principā attīstība, nu, viņu vietā droši vien būtu vērts apsvērt stratēģiju, vai mēs varam uzkonstruēt piedāvājumu vienotības, nu, vai mēs varam ieiet tajā nišā, ja, un paņemt kaut kādu daļu no, nu, nosacīti tam, tiem, kas balsoja par Ķirsi, un droši vien būs vīlušies tieši Ķirša performancē. Es piekrītu, nu, caur to ir cerība, tas dod cerību, ja, ja tur, tā kā, tā teikt, tas pasiants var salikties, var salikties, bet kāpēc nepamēģināt? Jā. Nē, nu jāmēģina, es domāju, viņiem obligāti un tā tālāk. Labi, ejam tālāk pa mazajām partijām. Kas mums tur ir? Ā, nu mums nāk stabilitāte un saskaņa Krievi īstenībā. Ļoti interesanta tēma, manuprāt. Jā. Šī ir ļoti, jā. Bet viņi ir jāskata kontekstā arī ar Šleseru, jo tāpēc, kad lielā mērā Šlesera panākuma pamatā ir, izskatās, tomēr ir krievalodīgo balss. Ne tikai, tur ir raiba publika, jā. Bet ja mēs kopumā skatāmies, nu, kādā veidā tad ir sadalījies lielās saskaņas mantojums, jā, tad, nu, mēs redzam, nu, uz tām drupām ir stabilitāte ir uzaugusi, jā, un plus Latvija pirmā vietā.
arī kaut kāda daļa tur visu tā mantojumi savākus. Nu, un tad, protams, pašai saskaņai arī tur kaut kādas druskas vēl aizvien ir palikušas. Tā kā es tajā vienādojumā lieku iekšā arī Latviju pirmā vietā. Es tur gribu... Manuprāt, man īstenībā šis ir ārkārtīgi interesants. Tagad jautājums būs vērot, kas notiks šī elektorātā, tāpēc, ka es tur redzu divas konkurējošas pilnīgi radikāli atšķirīgas piedāvājumus. Proti, Rosļikovu piedāvājums ir tāds. Nu labi, mīļie mani tautieši krievi, mēs par to atklāt runāt nevaram. Nu, protams, ka mēs tagad visi saprotam, ir tāda īpaša situācija. Mēs tiekam vajāti. Kā kristieši pirms Konstantīna vai kaut kas tāds, nezinu, nu, mēs dzīvojam, mēs to visi saprotam, tāpēc mēs neko tādu neteiksim, bet mēs jau saprotam starp mums runājot, nu, ka mēs atbalstām, i Putins mums patīk, i Krievija mums patīk, i Krievi mēs esam, i Krimnaši, nu, mēs neko tādu neteiksim, bet nu, mēs jau starp sevi tā, starp mums runājot, mēs jau saprotam. Un tas ir piedāvājums, kuru piedāvā Rosļikovs, diezgan, nu, nezinu, cik veikt, nu, resti, tā ir viņa, teiksim, stratēģija, viņai ir dzirdīgas ausis, tur ir cilvēki, kas uz to tur tausies tā. Tad ir saskaņa, kura, nu, tomēr piedāvā kaut kādu labo krievu stratēģiju, nu, kaut kādu, mēs esam krievi, bet mums ir cita identitāte, mēs veidojam citu identitāti, mēs esam Eiropieši vai Latvijas krievi, Ušakovs Eiropā balso visur tur par Ukrainas atbalstiem, tur viss tā tālāk, tur nosoda karu, viss kaut ko, visu runā pareizi, un mēģina uzrunāt kaut kādu tādu krievu vēlētāju, kurš ir krievs, bet kurš tā kā gribētu būt šinī pusē, un tā. Pilnīgi pretējas divi tādi piedāvājumi. Un neviens no viņiem pēc tiem cipariem spriežot nu nelido. Ja, nu, resti, tur ir kaut kāds... Vai arī, kas man ir tev jautājums, ka tie cipari, kā mēs dažreiz ar šiem krievu cipariem redzam, ka viņiem nevar īsti ticēt, ka tur ir cilvēki noklusē savus patiesos. Jā, tā varbūt, to mēs zinām, kad ja runa ir par ģeopolitiskiem jautājumiem, tad mūsdienās ar aptaujām ir, nu, nav tā, kā tas bija pirms vēl gadiem 10-20, kad es varēju teikt, nē, mēs taču varam nomērīt taisnību, jo tāpēc, kad nebija nekādas pazīmes, ka cilvēki neteiktu taisnību, tad tagad jā. Tieši tā ir parādījušies jautājumi, kur mēs zinām cilvēki, ne visi, bet ir daļa, kas vairs nav komfortā teikt, ko viņi īstenībā domā līdz to. Tur var būt, ka tā realitāte atšķirās. Bet es vēl gribu dažus aspektus pielikt klāt pie tā vienādojuma. Redz, tas, ko tu iezīmēji, nu, tas bija tagad tāds nacionāls līmenis. Jā, un nacionālā līmenī tas viss tiešām tā ir. Bet mums būs pašvaldība vēlēšanas, un pašvaldība vēlēšanas jau lielā mērā nav stāsts par ģeopolitiku, tur Latvijas strateģiskajām izvēlēm, tur vai mēs tur tagad NATO pātrināti vai nepātrināti, bet tas jau tikai vairāk stāsts ir par parkiem, par asfaltu un tam līdzīgām lietām. Un liela daļa vēlētāju jau to zin un to saprot, un es te neliktu vienādības zīmes, ja, ka tie izvēles kritērija, atskaites punkti ir pilnīgi identiski, vai tas ir Saeimas vēlēšanās vai pašvaldība vēlēšanās. Un savā laikā saskaņas lielie panākumi tam bija spilgts apstiprinājums, jo tāpēc, kad uz ko balstījās saskaņa? Uz to, ka viņi savāc, nu ne pilnīgi visus, bet absolūti lielāko daļu krievalodīgo, plus vēl ļoti lielu daļu no latviešiem, kuri nebalsoja Saeimas vēlēšanās par saskaņu dēļ tiem ģeopolitiskajiem un ideoloģiskiem apsvērumiem, bet tā kā stāsts ir patiesībā par asfaltu un parkiem, tad viņi redzēja, bet klau, bet patiesībā Ušakovs ir reāli lietuskoks salīdzinājumā to, ko mēs redzējām iepriekš te pie tiem latviskajiem mēriem, ja? Un lūk bija viņu balsis. Un tagad es domāju līdzīgi, kad ar liela daļa jau skatās uz tām pašvaldību vēlēšanām piezemēti, tur nav tie ģeopolitiskie apsvērumi, bet skaidrs, ka daļai ir protests, rūgtums, aizvainojums, jā, viņš, protams, tev ir iespēja to visu izpaust, bet, nu, jautājums, kur tie racionālies, jā, un tad, ja tie racionālie, tad, nu, kāpēc, lai viņi, teiksim, iet un balsotu par Rosļikovu, jo viņš neatstāja tur tāda krepkīha zaistviņika iespaidu, jā, un tad te man šķiet parādās šlesaram iespēju. Taisnība, jā, un arī tas ir arī īstenībā ir faktors, es domāju, uz Rosļikovu gadījumā, jo, jā, tur ir tas protests un tas, bet arī tie viņa vēlētāji saprot, ka šādā schēmā
nu, viņš jau ir tā kā toksisks, un viņš nu, noteikti nebūs ne pie kādas teikšanas. Ja? Tā ir tīri tāda balss izmesta un tā. Un arī saskaņā, es nezinu, restīvi saskaņas pirmais numurs būs Marozovs. Restīvi viņi tur ir Marozovs un Regīna Ločmelē. Kas es nezinu vispār, cik, nu labi, to grūti pateikt, cik viņi vispār ir atpazīstami. Marozovs vispār ir Elksniņčoms, vispār nu, Daugavpils. Vai viņi var aizpildīt to, nu, kā saka, pēc Ušakova tukšumu? Nu, nu Ušakovs tomēr ļoti spēcīgs, spilgta figūra aizņēma visu to. Un tā, vai Marozovs, nu es nezinu, man ir ļoti grūti pateikt, jā. Ne, nu centīsies skaidrs, nu visdrīzāk jau Kušakovs palīdzēs un tā kaut kā tur aiz rokas cels viņus saulītē. Bet vienlaicīgi nu par to aizvainojumu un to ģeopolitisko aspektu, jo šis arī ļoti, ļoti interesanti. Tas, ko mēs tā kā mazlietiņi zinām, nojaušām, kas tā kā mazliet parādās, aptaujās, bet vēl vairāk neparādās, bet vienkārši loģika un veselais saprāts saka, ja, ka dēļ visām tām atkrievošanas lietām, kur man šķiet, tā ir nu, vairāk brīžiem ļauna nodarīts nekā laba, ja. Ir tā, ka tik tiešām diezgan lielai daļai nu, ir kaut kādi aizvainojumi, ja. Un tas jau ir stāsts tā, ka par emocijām, tas ir stāsts jau par tādu irracionālo plāksni, ja? Un tad varbūt, ka pēkšņi šitas viss kaut kādos divainos veidos izšauj arī pašvaldību vēlēšanās, jo tāpēc, ka tur vienkārši savāksies kaut kāda kritiskā masa aizvainojuma, ja? Un es teiktu, nebez pamata, ja? Nebez pamata. Šobrīd mēs to ciparos neredzam, bet mēs to šobrīd neredzam ciparos. Mēs īstenībā varbūt redzam pretējo. Nu, patiesībā, kad mēs nonāksim pie valdības tēvzemē, jau reitings tā kā aug. Kamēr šitiem visiem, nu, mēs redzam mazus tos reitings, nu, vismaz nacionālā mērogā. Gan tā stabilitāte, gan saskaņā tie reitingi ir, nu, nekas tur nav. Nu, jo tāpēc, kad tas efekts kāds ir bijis, jā, ir tāds, kad, nu, liela daļa krievalodīgi nospļāvušies un kaut kā distancējušies jā. No politikas un davai šito bez manī. Bet, nu, nav teikts, ka tas būs mūžīgi, jo tas, kas ir būtiskā lieta, jā, nevis tas, ko te kaut kādā vienā konkrētā gadā vai vēlēšanu sezonā notiek, bet tas vai un cik dziļi sirdī tev ir rūgtums. Jo, ja tev tas rūgtums tur objektīvi ir, tad tas patiesībā ir milzīgs resurs, kas, nu, es teiktu, tas tikai laika jautājums, kad viņš atradīs savas izpausmes un viņš gāzīsies uz āru, ja? Kaut vai atcerēsimies mūsu pašu te Latvijas vēsturi, ja, tur kā tur padomju savienību un tā, tur kaut kā viss nospiests un tā kaut kā un tā. Un atlika tikai kaut kādā vienā brīdī tur kaut kā palikt bišķiņu vaļīgākām tur tām lietām, ja, kā paks, tas viss izgāzās ārā, ja, kas te bija savācies iekšā. Ja. Nu lūk, un šitās dinamikas, viņas jau ir universāls dinamikas, ja, viņas jau strādā arī citos virzienos. Ja. Nu lūk, un tad tā gudrība man šķiet ir, nu vienkārši tur nesavākt tos potenciālus, jo ja tie potenciāli savākti, tad gaida liela nelaime. Ja. Nu, tas ir tas, ko pa lielam mēs daram, vai tas kaut kādā veidā tagad līdīs ārā gaidāmajās pašvaldību vēlēšanās, nezinu, es pielieku jautājumzīmi, ja, tur teorētiski var kaut kas parādīties, varbūt ir nekas nenotiek, bet no tā būtu, nebūtu pareizi izdarīt secinājumus, ka tur nav lietas sastrādātas. Atklāt sakot, šī sakarā man ļoti biedē vai uztrauc tas, kā beigsies vai kā attīstīsies tas karš Ukrainā, jo... Jā, nešaubīgi, ja Krievija tiek, nu, tur sakauta, sagrauta, pazemota, nu, vienalga, nu, skaidrs, ka viņi netiks tur, nu, bet, nu, ja Krievija iet slikti, nu, arī tā vēlme tur kaut kā atbalstīt vai vispār, tā ir lielāka motivācija skatīties eiropeiskas identitātes un vispār visu šitā virzienā. Un viennozīmīgi. Bet ja Krievija tur... Ķilnieki. Mēs esam pilnīgi situācijas ķilnieki. Un tas, kas tagad ir redzams, jā, ka drīzāk izskatās, ka tā Ukraina to kāru demžēl zaudēs, lai cik sāpīgi man nebūtu to teikt, jā, ka viss ir iet šobrīd pēc sliktāko scenāriju priekš mums. Nu šobrīd nav labs skatu dzīvi nešaubīgi. Un gan jau, ka beigās varbūt, nu, gan jau, ka Ukraina, es ceru, nu, saglabās suverenitāti, paliks tāda valsts, un, nu, nu tā tur, nu, neizdosies Putinam to vienkārši pievienot visu Ukrainu sev un tam līdzīgi. Bet vienalga ir liels bažas domāt, ka, lai kāds tas, nu,
miers vai pamiers turies tādos, viņš ļoti var sākt izstīties pēc tāda, ka Putins var būt ļoti apmierināts, nu, būs tā kā apmierināts ar sasniegto, ja. Un pat, ja tas karš kaut kā šādi turpinās, nu, nu labi, nav godu zīlēt nākotni, bet jā, mēs esam ķīlnieki ļoti nepatīkamai tur situācijai, un, un tāpēc es teicu, ka īstenībā vērot šo, teiksim, kas nodējot šīm Krievu partijām, ir ļoti interesanti, ja jau ir tā, ka tu saki, ka lielu daļu no šī, teiksim, gabala paņem Šlesers, tā jau pat būtu laba ziņa, es domāju. Tas jau nozīmē, ka viņi iet vēl pat, nu, viņi iet tādu vēl platāku soli, it kā, nu, teiksim, eiropeiskās identitātes virzienā vispār tur aizmirst tos savus varoņus, ja. Nu, teiksim, ne, ja viņiem iet uz tīri saimniecisku, pragmatisku, nu, tādu kaut kādu risinājumu, Jā, viņi saprot, ka Šlesers nav gluži tur tā Latvijas valdība, Latvijas valdība viņu arī nemīl, nu tad tas ir ideāls kompromisa variants, ja teiksim, pa ko balsot. Nu, tā man izskatās, ka ja mēs skatāmies Šlesera Latvijas pirmās partija, pirmā vietā to ciparu, kur tu minēji, ko Šlesers rāda publiski, kad nu, lielā mērā nu, tas izskaidrojums ir tas, jā, ka tur kaut kāda daļa krievalodīgo ir pavērsuši savus skatus. Bet labi, es vēl vairāk varu, kā es saprotu, sarežģīt to vienādojumu, jo mums ir ZZS, un tad, kā es saprotu, ka laikam viņi tur ar GKR un Burovu kopā varētu startēt, jā, un te mums ienāk Burovs īstenībā spēlē, jo ZZS-am jau pašam kaut kāda spēcīga līdera nav, un ja mēs skatāmies atkal Burovu, kas ir viņa kaut kāds backgrounds un atpazīstamība, mēs atkal nonākam, ka tur jau pamatā tā ir krievalodīgā publika. Nu, mums tas ir vēl viens nekrīgi ZZS-viņiņi. Jā, tas ir ļoti interesants jautājums, tātad... ZZS tā pieticīgi vienkārši klusi paziņoja, ka Burovs būs viņu mēra kandidāts, bet patiesībā tā nozīmē apvienošanos. Tā nozīmē apvienošanos ar GKR, jo tur tā tad visa GKR, kas nu tur ir palicis, visi bez Amerika, Radzevičs, Turlais, tur visi startē tajā sarakstā. Burovs tā tad kā mērs, patiesībā tā ir apvienošanās ar tā tad un priekš GKR, super tāda viltīga, jo viņi bija saskaņas galvenais partneris, saskaņa bija apvienojušies. Tagad viņi ir apvienojušies ar ZZS, un ZZS, tā vēsture Rīgas vēlēšanās ir bijusi tradicionāli, nu, katastrofāli, ja? Tur 3% ar Valaini, 3% ar Krauzi, resti lietas, ko gribi, 3%, un nu, viņi nekad nav spējuši Rīgā neko. Un tagad viņi ir apvienojušies šie te 3%, ir apvienojušies ar GKR, kuram šķiet bija 7 pagājušās vēlēšanās vai kaut kas tāds. Es tīvi vai 6 vai tā. Un tagad tas lielais jautājums vienmēr šajos gadījumos, šis lielais vienmēr jautājums ir, vai 2 plus 2 ir 4, vai 2 plus 2 ir 5, vai 2 plus 2 ir 1. Jā. Nu, teiksim, kā šādas apvienošanās nostrādā viņas. Vai viņas nostrādā, tur tiešām rodās sinerģija, un tas ir kaut kas vēl lielāks nekā bija to daļu summa, jeb ir aptuveni daļu summa, jeb tieši otrādi abas daļas kaut kā vienu otru tur iznīcina, ja teiksim tā. Bet, nu, es domāju, ka viņu gadījumā tas ir pareizs lēmums, jo, teiksim, ja tas, ko pats minēja, nu, vai ZZS kaut ko īpaši var zaudēt Rīgā, ja? Viņi nevar zaudēt, jo viņiem nekad nekas nav bijis, viņi var tikai kaut ko iegūt, jā. Un atsevišķi, ja skatāmies uz GKR, es pieņemu, ka visdrīzāk viņiem vienkārši resursi ir par īsu, lai viņi jaunajos apstākļos varētu tur kaut kādas kampaņas, nopietnas kampaņas celt. Es nezinu, viņam ir kaut kāds nopietnas valsts finansējums. Man šķiet, jo kad šķiet, iet, tad, nav. Tur ir kaut kas ļoti maz, ja vispār ir, un tam ir liela nozīme šeit mūsdienās. Jā. Tas ir viens, un otrs, nu, vēl tur ir nians, Tur ir vēl interesanti niansi, kaut kas, kas vieno abas šīs partijas, nu tā tad GKR labi Burovs, tā tomēr bija Amerika partija. Nu tas tomēr tur Amerikas bija tas galvenais, manuprāt, tas vilcējs, kurš tur nodrošināja tos procentus, kurš nestartē. Un ir paņēmis tur kaut kādu pauzi un norobežojis un vispār nezinu, tur strādās ostā. Un tādā. Un tad ir jautājums, vai tas GKR, nu, ir grūti pateikt, ko Burovs, cik Burovs pats ir tur spēcīga figūra, un tā. Un zemniekiem, ZZS-am savukārt, ir vispār lielā problēma, nu, tā gan būs vairāk, protams, nacionālā mērogā, bet ZZS tomēr bija Lemberga partija. Nu, tādā ziņā, arī pēdējās saimas vēlēšanās viņas ievilka Lembergs.
Un tā kā vienkārši Lembergs ņem un ievilka arī vēl pēdējo reizi. Nu, un tā. Un Lembergs, man šķiet, ir kaut kur, nu, pensijā. Es neredzu Lembergu, es nezinu, vai Lembergs viņus vēl vilks. Ja? Un ja Lembergs viņus vairs nevilks, tad kas tas tā ir pa partiju? Nu, tad kas, vai viņi vispār paši ir spējīgi uz kaut ko? Nezinu, ja? Tas būs liels interesants, ko vērot jautājums. Bet, un tāpēc viņiem gan... Nu, šis ir arī ārgadīgi nu, svarīgs, manuprāt, vēlēšanas, jo ja viņi tagad pēkšņi tiek Rīgā, un tā, pateicoties Burovam vai tādā, tas priekš viņiem ir tāda nu, ļoti cerīga spēka zīme, ja, ka viņi vispār varbūt ir spējīgi kaut ko vispār turpināties un būt arī pēc Lemberga ērā. Ja. Tagad nu, to... Taisnība, bet nu... Es piekrītu tam, nu, kad tur ir slikti un noriec, jā, bet no otras puses, nu, kaut kā jau tā demokrātija ir, tās vēlēšanas mums tais, un tad, nu, man šķiet, kopumā, uz kuru partiju mēs neskatītos, viņas jau sacenšās, kur ir vāja, ļoti vāja, un vispār nevar saprast, kā viņi turās kopā un kurš pa viņiem balsos, jā, un tādā ziņā te jau, nu, vēlētājiem jau pa kaut ko ir jānobalso, jā, un tad, nu, tad tas, ko viņi dara, nu, pa tām pašām vājajām, kurām it kā racionāli pamati, ja būtu normāls piedāvājums, tad tur skaidrs, ka viņiem nekas nebūtu, jā. Bet tā kā plus mīnus viss ir tādi, jā, nu, tad jau kaut ko tur savāc, kaut ko jau tur sadala savā starpā, jā. Tā kā, ja tur citi būtu stipri skaidrs, tur Lembergs kā lielais pilārs aiziet, un tad tur viss izstāst ļoti, ļoti slikti, jā. Bet tur jau lielais konteksts, kur visiem visi slikti. Nu jā, protams, tā ir. Nu, GKR un ZZS šis jaunā, šis būs interesants. Pie tam jāsaka arī, ka Burovs un Šlesers ir divi mēri, divi šie, te teiksim, jaunie, nu, mēru kandidāti, kurus es vispār redzu, kas kampaņo. Burovam es redzu te tagad katru dienu vai katru otro dienu kaut kur jau kaut kādas intervijas, kaut kas, ja es viņu vispār redzu, jā, un tā tālāk. Šleseru es dzirdu kaut kur un redzu, un tā tālāk. Bet visi šie pārējie, ko mēs minām, vai nu vispār labi, ja knapi ir nosaukti. Piemēram, apvienotais saraksts arī it kā liela partija. Man nav ziņu ne mazāko vispār, vai viņi startēs, kas viņiem varētu būt mēra kandidāts. Es zinu, ka tika apspriests tur Kulbergs un kas tur Sprindžuks un tā, bet nu Kulbergs... Nu, ir vienīgais vispār, kas tur strādā saimā, un kas ir saimā atradis viņiem kaut kādu nišu un kaut ko dara, un vispār uztur to kaut kā to partiju pie kaut kādas dzīvības politiskas, un tā kā tam, nu, nav pamata iet, nu, tur, nu, respektīvi, nav nekādu ideju, vai tur vispār ir kaut kas, ko apspriest. Tad redz ZZS un GKR kombinācija kaut ko ir izspieduši no sevis un darbojās. Jā, jā un tam, vismaz tas, kas man šķiet ļoti interesanti, jā, ir tas, kad labi, redzējām tos ciparus, ko Šlesers rādīja, cik viņš tur salīdzinoši ir stiprs. Labi, man gan šķiet, ka viņš pats sev abās kājās tiem cipariem iešauja. Bet lai būtu. Nu, tādā ziņā, ka, nu, man šķiet arī, es nezinu, jo gribu var oponēt, nu, man šķiet, ka kopumā jau tā Latvijas politiskā vide, viņa jau tāda diezgan gresirdīga un atriebīga, jā, un ja kaut kā tur viss, tā teikt, spektrs pamana, ka viens te kaut kur baigi izraujās un baigais potenciāls, tad taču viņi kā šakaļi bars metās virsū, lai to vienu vienkārši nokost, un ja visi metās virsū vienam, tad, nu, kā likums jau arī nokoža, varbūt ne pilnībā, bet, nu, sakoža jau riktīgi, jā. Līdz ar to vismaz man šķiet tādā strateģiskā līmenī, ja tev kaut kādā brīdī ir labs reitings un tā, tad varbūt labāk to ir noslēpt visdziļākajā atvilknē, nerādīt nevienam, jā, jo tāpēc tas reitings jau, tā ir objektīva lieta, jā, tā objektīvā lieta jau nerodās tajā brīdī, ka tu to ciparu parādi visiem publiski, jā, bet nē, tā, ka tu parādi publiski, tu dabūsi virsū šakāļu baru, jā. Un tam man šķiet, ka Šlesers ar to savu ciparu jau, tā teikt, ir sācis uzprasīties, lai visi viņu noraktu un nolikt pie vietas. Bet piedod, bet vai tad nav tā, ka, nu, tomēr visām vadošām partijām ir tā socioloģija? Nu, visi jau tā ir socioloģija. Beigās jau, nu, ir kāds nopietns pretendents, kas vispār cīnās, tie jau arī ir uztaisījuši socioloģiju, tie jau arī ir Es domāju, tur ir stipri dažādi. Tur vairs, no vienas puses jā, protams, kaut kur kaut kas, jā, bet tur tas viss, man šķiet, ne tuvu nav tā, kā tas bija pirms 20 gadiem. Jā.
tur ir tas, ka paši gudri visu zini, jā, protams, kaut kādā brīdī, jo tev vai kaut ko varbūt piemērīt, nu, un ar, tur vairāk tāpēc, ka, nu, tur vai kaut kā to sarakstu formēt, un tad tev vai kaut kādu argumentu, lai tur nolikt pie vietas kaut kādas, kas pārāk kaut ko ir sagribējušies, un tad tu saki, o, reitingi rāda, ka tur tā kā nebūs trešā vieta, jā, tu tikai 17. Nu, tā teikt, tos mērītājus noliek pa malējiem, lai tur savas iekšējās lietas kārtot, jā. Kas īmā normāli, nu, racionāli kaut kāda funkcija, jā. Bet tas vairs nav tā, ka te baigi stratēģija un tā kaut kā balsta uz datiem. Nu, ir kaut kādi elementi, bet tas nav. Te ir regress, viennozīmīgi regress šajā jomā. Tas ir savā ziņā drausmīgi, jo tādā normālā politiskā nu, vēlēšanu procesā tā problēma vēlēšanu nu, kampaņās ir tā, kā uztaisīt atšķirīgu vēlēšanu kampaņu pie noteikumiem, ka visiem ir vienāda socioloģija. Es esmu uztaisījis, kā kampaņas vadītājs, teiksim, man ir socioloģija, es saprotu tās problēmas, es saprotu, bet es zinu, ka maniem konkurentiem ir tieši tā pati socioloģija, un viņi arī to visu redz. Un tagad ir jautājums, kā pie tā, ka mums ir vienādas zināšanas, kā, teiksim, izdarīt nu, tādu kārtu labāk piedāvājumu, ja, teiksim, šeit. Bet un tā tas funkcionē nu, visās attīstītās demokrātijās. Tur ir tas kampaņu, kā saka, nu, kampaņu rīkotāju un menedžeru profesionalitātes lielā mērā, teiksim, tā atslēga. Nu, labi, diez ar viņiem. Tad, nē, es nezinu, nu, jā, skatoties uz šiem te, kāpēc es domāju, varbūt tas tavs arguments, kurš ir nu, noteikti saprātīgs arguments, ko tu minēji, bet kāpēc viņš varbūt, noteiksim, es domāju, Šlesars no viņa nebaidās, vai to ir tas, ka šinī mūsu vidē un tre, kur mēs ejam caur tiem kandidātiem, nav jau to šakāļu. Te nav šakāļu. Te visi ir tādi kaut kādi, nu tādi mājas sunīšie, teiksim, te nav to plosītāji, te visi ir diezgan, tās figūras ir diezgan vāja. Nu, labi, plosīt var citos veidos, nu viņš var atkal dabūt pusduci kriminālu lietu sev virsū, var jau arī tādā veidā plosīt. Skaidrs, jā. Labi, ejam tālāk. Progresīvie ir tā, tad viena no partijām, kas ir nosaukuši savu mēra kandidātu, Viesturs Klembergs. Ļoti, nu, es nezinu, es esmu saskaries ar Klemberga kungu, tā ka viņš strādāja samāriešos, vadīja to līdz samāriešu kustības, atceros, man bija tāda vēl, es gribēju kaut ko darīt savādāk, tajā labdarībā gribēju tur pats, nu, lai man ir kontakts ar tiem cilvēkiem, un kaut kā fiziski iesaistīties, ne tikai tur ar naudu palīdzēt vai kā, un es atceros, ka viņš man toreiz ļoti palīdzēja un saveda tur, un atstāja ļoti labu iespēju. Bet... Šķiet, ka es nezinu vispār šo cilvēku. Lūk, pa to es, tas bija mans, nu, tu izņēmi man vārdus no mutes. Es tīri nejauši esmu viņu saskārējies, bet es domāju, ka atpazīstamība Klemberga kungam ir tā, ka tu nulē, jā. Es tāda progresīvi ir izvirzījuši mēra kandidātu, kuram šobrīd, 8 mēnešus pirms vēlēšanām, atpazīstamība, manuprāt, ir nula. Un tas nav spēcīgs, nu, tas tā ir problēma, ja? Nu, visdrīzāk viņiem labāk nebija kandidāti, mēs zinām, kad plus mīnus jau visas partijas, visi grupējumi tur tikai var sacensties ar savu nabadzību, ja runājām par personālajām. Bet, nu, runājot par progresīvajiem, es teikšu, būs tiešām interesanti vērot, jo, nu, mēs redzam, ka nacionālajā politikā viņi ir uzauguši, tas, kas ir tiešām tāda interesanta un specifiska lieta saistībā progresīvajiem, un tas ir redzams aptaujās, ja, kad tie viņa atbalstītāji vairāk ir tiešām gados jauni cilvēki, ka te iet runa par kaut kādām paudzēm, kas savā ziņā ir arī, nu, tā kā varbūt loģiski un racionāli saprotami, nu, jo redzam, kad ir šis progresīvisma trends vakar Eiropā, arī Amerikā, jā, un skaidrs, ka tām vēsmām jāatnāk arī Latvijā, tur viss tur tā Palestīna un tā tālāk, nu, kas man šķiet jau vēl vairāk tinam atpakaļ, bet labi, tas te vairāk būtu jau
iedrīgs tur tavās un Konstantīnava kunga sarunās, ja, kad, zin kā, tie bērni jau noliec, tie dēli jau noliec tos tēvus, vai ne, kad viņiem jau tur mēs jaunu pasauli celsim, vai ne, un te mēs to visu redzam, tas viss ir atnācis arī uz Latviju, un tad, nu jā, ka tur izskatās, ka tur ir kaut kur, nu, mazliet kaut kāds iezīmes, es teiktu, kaut kam, ko mēs varam saukt, var būt par elektorātu, kur ir tā kaut kāda grupas identitāte, ka kaut kur kaut kādi jaunieši sapratuši, ka tas progresīvisms ir tā īstā laikmeta lieta un ka viņi būs progresīvi un viņi kaut kādā veidā identificējās ar to visu, ja? Un ja tas tiešām tā ir, nu tad jau var arī tur Kleinbergs braukt cauri, jo tāpēc, ka nu, balsos par progresīvajiem, tāpēc, ka progresīvie un kas tur konkrēti jau tur apakšā, nu tas jau nav tik svarīgi, nu ko tur teiks, tas viss būs labs, jo tāpēc, ka mēs par progresīvajiem, ja. Man nav šaubu, kad ir šāds vektors, tas lielais jautājums ir, cik viņš ir stiprs šeit, un tad nu, iespējams, ka tās faktiskais vēlēšanu iznākums mums arī parādīs, ja. Bet to, ka tur kaut kāda potenciālitāte ir tam progresīvismam tikai dēļ progresīvisma, ja, par to es nešaubos. Kaut kāda ir, bet es arī nevaru saprast, es, nu, to grupu man ir grūti saprast. Es, piemēram, tad, kad tajā dienā, kad, vai nākamajā, kad izvirzīja tu, kas progresīvē to Klembergu, tad Twitterī bija tāds ieraksts, ko raksta acīm redzot, nu, droši vien, kad progresīvo vēlētājs vai vēlētāji. Viņa rakstītā, gribētos redzēt no pro mēra kandidātu vai kandidāti, kuri būtu patiesi progresīvi, nevis kārtējo pusmūža cisvīrieti ar konzervatīvu pasaules uztveri. Tāds jau viens Eiropas parlamentā ievēlējās. Bet nu, kuram vispār tajā pro vadībā interesē, ko mēs gribam? Un es domāju, mēs te domāt īstie progresīvi. Un tad turpinā vēl pēc tam. Es par to jau šodien rakstīju, partiju pārņēma konzervatīvie cisvīrieši. Un cisvīrieši, tiem, kas nezin, kas ir cisvīrieši, cisvīrieši ir tie, kurus, nu, vairums saukt vienkārši pa normāliem vīriešiem. Nu, heteroseksuāli, nu, nu tādi vīrieši. Nu, tie tajā valodā ir cisvīrieši. Un tā tad partiju ir pārņēmuši konzervatīvie cisvīrieši, ja staķi savulaik pat attīstības pār iekšienē uzskatīja par pārāk konzervatīvu, tad ko brīvīties, ka viņš nespēja būt savus progresīvajos? Tā tad, nu, es domāju, nu, un šo droši vien, nu, raksta kāds, nu, progresīvais, cilvēks, kas jūt līdz progresīvo, nu, kā saka, idejām un ir tā tālāk, un kurš acīm redzami gribētu, nu, lai progresīvo mēru kandidāts būtu, nu, pa īstam progresīvs, kas nozīmētu, nu, vislabāk droši vien tad kāda transpersona, es domāju, nu, vai kaut kas tāds, nu, restīvi, nu, kas tā kā ar savu visu būtību simbolizētu, nu, to kaut ko, nevis cisvīrietis pusmūža konzervatīvs, kāds droši vien nešaubīgi ir, es cīšu te. Un tagad ir tas, tur ir, manuprāt, progresīviem ir ļoti iekšējas visādas identitātes un visādas problēmas ir ārkārtīgi aktuālas. Asākas nekā, es domāju, kurā citā partijā. Ne, nu, neapšaubām un savā ziņā, nu, tas jau bija neizbēgami un sagaidāmi, nu, ne jau pirmoreiz pasaules vēsturē šitāda vektora veidojās, un tad jau mēs zinām, ka tur atkal visādas, nu, tur vēl radikālāki nodalās, vēl radikālāki, jā, un vienā brīdī tur ir kaut kāds milzīgs spektrs un tā tava māksla ir, nu, cik daudz no tā spektra tur spēj savākt kopā savā vektorā, nu, no šīs skata punkta, ja mēs skatāmies tādu analoģiju metam uz nacionālo spārnu, jā, nu, tur jau arī īstenībā ir stāsts par milzīgu spektru, jā, tur ir kaut kādi galēji nacionālisti un tad netik lieli vai ne, un tad ir kaut kāds mainstreams un tad, nu, Nu, tur Raivis Dzintars, man šķiet, līdz šim ir bijis ļoti meisterīgs caur to, ka, nu, tomēr kaut kā visādiem līdzekļiem, jā, tur ir mēģinājis tomēr, nu, kaut kā tur maksimāli, zem tā savu lietu sarga, visu tos stravojumus sapildīt, bet tur jau visu laiku tomēr kaut kāds ultras ir bijušas un viņas lien laukā.
Un tas pats arī ir šeit. Tas pats arī šeit. Te lielais jautājums ir, nu vai tagad šiem ultra progresīvajiem, nu vai viņiem tur parādīsies kaut kāds savs kandidāts, kaut kāds savu partiju, vai viņi to visu sadibinās. Nu, es esmu tāds viegli skeptisks. Nu, vismaz uz šīm vēlēšanām pilnīgi skaidrs, ka nebūs. Ja? Un ja tā, tad, nu, ko šie cilvēki darīs? Nu, viens viņi neies uz vēlēšanām vispār, jo skaidrs, ka par Šleseru un Burovju, nu, viņi nebalsos. Ja? Vai viņi balsos par progresīvajiem, vai viņi vispār neies uz vēlēšanām. Tā ka var jau būt, ka viņi kaut kādā brīdī pabļaustās, bet ja viņi tiešām būs politiski aktīvi, viņi tik un tā aizies un nobalsos par progresīviem. Jā, bet... Viss izsvītros. Bet jautājums vēl te interesants, šī sagrada saka, nebalsos par Šlesaru, par Burovu skaidrs, bet jautājums vēl ir man interesants par viņu un vienotības dinamiku. Pirmais jautājums te būtu, vai progresīvie var cerēt iebraukt vienotības vēlētājā, vai tātad cilvēki, kas vīlušies vienotībā. Var, kāpēc viņam nenobalsot par konservatīvu cisvīrieti? Restīvi, viņi varbūt varētu nobalsot kaut kādu, ka viņi balsoja par ķirsi, un viņi tagad varētu nobalsot par tā. Tas ir viens jautājums. Un otrādāk, nu, varbūt, ka ja progresīvo tur jūktas tā identitāte, varbūt tas progresīvo vēlētājs, nu, labi, viņš nevar nobalsot par Burovu un netaisās vai par Šlesaru, viņš varētu varbūt nobalsot par vienotību. Ne? Es piekrītu. Tie visi ir jautājumi, tās visas ir intrigas, uz kurām man nav atbildes, jo tie visi, visas šīs kustības, viņas teorētiski iespējams. Un daudz kas atkal atkarīgs no tā, nu kā veidosies tā kampaņa, kā tas viss tur attīstīsies. Ja? Teiksim, arī viena it kā tehniska lieta, bet tā no tehniska lieta, nu tās ir tās priekšvēlēšana debatas. Ja? Kur tas, ko mēs zinām, ka ļoti liela daļa jau savu galīgo izvēli nav izdarījuši līdz pēdējiem brīdiem. Viņi zina, ka viņi ies, skaidrs, viņiem ir shortlists kaut kāds vienu, otru, trešo partiju, un šeit daudziem tajā shortlistā būs gan vienotība, gan progresīvie. Bet nu, tā galējā izvēle ir jāizdara. Un tad cilvēki apzināti kā tās priekšvēlēšana debates, lai izdarītu savu galīgo izvēli. Un tur, kā nu, tur saliekās tā dinamika, kuram tur izdodās kaut kas veiksmīgāk, kuram mazāk veiksmīgi, tas vienā brīdī var nospēlēt ļoti, ļoti lielu lomu. Tur kaut kādi procentu punkti manā skatījumā var pārkrist vieniem vai otriem. Bet atkal mums te noprognozēt, kā tur iestājās debatēs, tas jau ir neiespējami. Nu, tur varbūt cilvēks no rīta piecelsies, viņam būs temperatūra un viss būs ļoti slikti. Ja? Nu, tā ir, jā, skaidrs, jā. Nu, interesanti, tur gan var te nedrīkst aizmirst par vienu faktoru, ka konservatīvi, tas ir progresīvi ar vienotību jau nepajokam sagāja ragos tieši pašvaldībā. Tieši Rīgas domē, tur jau progresīvi tur burtiski apvaino ķirsi korupcijā un zakšanā un viss kaut kas tam līdzīgi, tur jau iet skarbi, tā kā varbūt, ka īstenībā... Jā, viņi tur tik viegli nemaz staigāt viens pie otrā nevar, es tev, nu labi, nezinu, cik tā kalas, nezinu, cik vēlētājs tam seko, droši ir nesekot. Nu, un tam mēs zinām, ka lielākā daļa nepārāk seko, jā, un pat ja kaut kādā brīdī viņi to tur ir pamanījuši, tad pēc 5-6 mēnešiem viņi to ir aizmirsuši, jo tāpēc, ka starplaikā ir bijuši vēl 17 trauksmēnu notikumu. Tas taisnība, jā. Starp citu, es atcerējos, palikšu soli apakaļ, atcerējos par Burovu interesanti. Ja Burovu ievēlēs, koalīcija zaudēs balsu Saeimā ļoti būtisku. Ja vispār viss tur tas ir vispār interesanti kā vienotība un kā koalīcija uz šo visu raugās, jo viņam Burovs ir diezgan principiāli vajadzīgs Saeimā. Un ja Burovu ievēlēs un Burovs aizies Rīgas domu, vietā nāks Šlesrists. Es tur reāli koalīcija zaudēs izšķirošu balsi, nu, tur tā, tas viņam īstenībā, teiksim, Evikai Siliņai būtu, nebūtu jāpriecājis, ja zēs esam labi iet paši, nu, restīvi viņiem vajadzētu, lai viņus neievēl, jo tas tur sarežģīs dzīvi, bet nu labi. Interesants aspekts taisnība, ņemot vērā to, ka ZZS ir koalīcija. jā. Labi, Nacionāla apvienība, kurai vispār viss it kā laikam iet labi, vismaz nacionālā līmenī, ja, viņi izstās, nu, tā kā vienīgie, kuri izskatās, nu, tā stabili, ne? Jā.
Jā, jā. Ne, nu, Nacionāla apvienība ir interesanta ar to, kad izskatās, kad vismaz no manas perspektīvas, ka es saprotu, kā es definēju vārdu elektorācijā, kad viņiem tiešām ir elektorāts. Nu, lielākā daļa partiju politiķu, viņi tā domā, ka viņiem ir elektorāts, bet no manas skatu punktu viņiem nav nekāda elektorāta. Un ko es saprotu ar elektorātu, ka tas ir kaut kāds cilvēks, kam ir vairāk nekā viens iemesls. Kāpēc viņš balso par kaut kādu konkrētu partiju. Nu, viņiem tas nozīmē, ka viņam varbūt patīk kaut kādi līderi, gan viens, gan otrs, gan trešais viņam patīk, nezinu, kaut kāda ideoloģija, kaut kādas idejas viņam patīk, viņš varbūt novērtē kaut kādus padarītos darbus, bet tas nozīmē, ka jāpēkšņi viens sabrūk no tiem faktoriem, ja, kur, piemēram, tur vienotībā bija Kariņš un nav Kariņš. Viņš tik un tā turpina turēties pie tās partijas, jo tāpēc, ka viņam vēl dažas citas stutes tur. Un, ja mēs šādā veidā definējam, kas ir elektorāts, tad Latvijas partijām ir ļoti, ļoti švaki ar elektorātu. Vairumā gadījumā ir iezīmes tikai ne elektorāts. Tad, lūk, tad izskatās, ka Nacionālajai apvienībai tiešām ir kaut kāds stabils elektorāts, kuri no vēlēšanām uz vēlēšanām viņiem balso. Un tad tā zīmīgā lieta ir tas, ka nu, tas, ko mēs redzam, un tas ilgstoši jau ir iezīmējies, ka ir savu veidu stikla griesti. Ja? Ir kaut kas, kur viņi vienkārši ar savu ideoloģisko bāzi, bagāžu, viņi vienkārši tam netiek pāri. Un tad izskatās, ka no šobrīd viņi turās kaut kur tur tajā augstākajā līmenī, nu kādu vispār viņi spēja izspiest. Un tad tā vēlēšana vēsturi mums pašvaldība Rīgā rāda, ka nu arī Rīgā jau viņiem patiesībā ir stabili atbalstītāji, un viņi jau tur nav tā, ka viņi tur šausmīgi mētājās no vēlēšanām uz vēlēšanām. Vismaz tā man šķiet, ka tā tas tur ir. Kad arī jau viņi tur stabili tur vāc to savu grupu, Un tad nu, šobrīd ir pilnīgi visi priekšnosacījumi, lai viņi šeit ņemtu pēc programmas maksimums un varbūt pat vēl kaut ko ekstra, pateicoties tai atkrievošanas tēmai, kur, kā es saprotu, palabo mani, bet es kaut kur lasīju, kaut kādu ziņu redzēju, ka it kā viņi langu ir savākuši savā paspārnē, kas nozīmē, ka vienkārši neutralizējuši vienu potenciālu bīstamu konkurentu. Jā, tā tas ir... Lai gan, kā mēs redzējām Eiroparlamentā, Langas kundze jau tas elektorāts nav diezko tāds plašs. Jā, domāju, bet tur ir bija cits konteksts. Nu, viņa taču ir vietēja atkrievotāja, ko viņa tur atkrievos to Eiropas parlamentu vai kas. Tur tas viss bija vienkārši tāds dīvains pasākums, ja Langa Eiropas parlamentā. Nu jā, taisnība. Vienkārši, es domāju, ka tur ir bišķi iespējams tā problēma, kas ir ar ļoti daudziem... Nu, teiksim, tādiem politiķiem, kuri teiksim, sāka ar popularitāti Twitterī un teiksim, viņiem ir liels tur atbalsts un auditorijas un tā tālāk, un viņi domā, ka, nu, ka tas tā tulkojās. Nu, nezinu, rūpīci, kad es domāju, ka man ir, nezinu, 10 000 sekotāji Twitterī un, nezinu, tur 100 laiki uz katru tvītu resti, un tad tie visi cilvēki tā kā pamanīm nobalsos, ja es kaut kur kandidēšu. Jā. Tas, ko mēs zinām no aptaujām, principā to Twitteri lietotā rupi ņemot, man šķiet apmēram katrs 10. Latvijas iedzīvotājs, nu, 90% nav nekādā Twitterī, viņi vispār nezin, kas tur notiekās, un nav tā, ka tie 10% tur dzīvo visu laiku, tas ir tā maksimāla auditorija no tiem 10% jau tur aktīvi dzīvo, es nezinu, tur katrs trešais apmēram vai kaut kā tā. Citiem vārdiem, Twitteris ir stāsts par ļoti šaurām un specifiskām auditorijām. Tas nav mainstreams. Tas nav mainstreams nekādā gadījumā. Nu, tā viņa Twitter ietekme slēpjās nevis īstenībā, nevis ciparos, tās auditorijas ciparos, bet tās auditorijas kvalitāte. Jā. Tie ir opinion leaders, kas no PR viedokļa, tur tā ir būtiska auditorija, un tāpēc tas tur ir tā viņa ietekme. Lai gan tie cipari, kāds teica, cik tu teici daudz? Kāds apmēram katrs desmitais. No visiem Latvijas iedzīvotājiem man šķiet apmēram katrs desmitais mums atzīmē, ka viņš vispār ir Twitterī. Tas būtu ciparos, nu jā, nu kaut kā tā, nu varbūt bišķi vairāk. Nu tur dažādi tie mērķi, bet nu labi. Bet arī nav svarīgi, nu pat nav svarīgi, cik tur ir to cilvēku. Tas, ja tie cilvēki tev tur ir un tevi lāsa, nenozīmē, ka viņi pa tevi balsos. Nu, tā ir vēl tur, kas jāpārvar, ir, teiksim, vēl nākamā, teiksim, kaut kādā pagāpē. Un es esmu ar to saskāries, ka daudzi ir, nu, ir tādi bijuši kandidāti, kuri ir ārkārtīgi izbrīnīti, ka, nu, teiksim, viņš rēķina, ka man vajadzēja, nezinu, 5 000 balsis, ja, tur, teiksim, lai tiktu Saeimā, ja,
man Twitteri ir, nezinu, 15 tūkstoši, ja, nu, vispār vajadzēja būt tā kā drošai lietai, ja, vienkārši visiem, ja, pa manīm nobalso, tur, teiksim, pusotrs tūkstots, ja. Nu, un kā tad tā? Un kā, kas te nodgāja nepareizi? Un tādā. Tas tā nav, ka, ja es uzspiežu laiku kādam tavam tvītam, ka es uzreiz par tevi, tas nozīmē, ka tev ir mana balss vēlēšanās nemaz galīgi, to nenozīmē. Tā kā, nu jā. Es jau Twitterī tur sekoju līdz ļoti, ļoti daudziem, bet, nu, ja es gribētu nobalsot, es pa vienu varētu nobalsot. Tieši tā, tieši tā. Nu jā, nu Nacionālās apvienības, nu, tas paradoks, manuprāt, ir tajā, ka, jā, tā tad ārkārtīgi stiprs tas zīmols nešaubīgi, nu, gadiem veidots ārkārtīgi spēcīgs. Pēc tam tā ir īsta ideoloģija, nacionālisms tā vienmēr Precīzi. Visā pasaulē. Precīzi. Tas ir pats galvenais šeit, jā, ka tur apakšā ir kaut kas īsts. Tas var patikt vai nepatikt, bet tas ir kaut kas īsts salīdzinājumā ar absolūti lielāko daļu citu partiju, kur, nu, patiesībā tu jau, nu, ja tu tā nesaproti racionāli, tu pat intuitīvi jūti, ka tas ir patiesībā kaut kāds feiks, nu, tev kaut kāds Makrons kar uz ausīm, tikai tāpēc, ka tur cilvēki grib pie varas tikt un lielajām algām. Nu, un vēl arī tas, ka Nacionāla apvienība tiešām nav nodevusi to savu ideoloģiju. Tas viņi nav tā, ka viņi tikai saka, ka viņi ir nacionāļi, tāpēc, ka viņi tā izdomājuši. Tas tā kaut politehnoloģija. Viņi ir. Un viņi ir bijuši cauri gadiem. Nu, viņam nevar pārmest, ka viņi būtu kaut kad laipojuši šīnī ziņā vai kaut kā tur un tādā. Bet jā, viņu un tas ir tas mans minētais, tas padarīto darbu faktors, vai ne? Ka tur ir gan cilvēki, tev patīk tās idejas, tu redzi, ka tur ir tie nosacīti darbi, un tad finālā tu dabū, ka cilvēks turās tiešām viņiem klāt dēļ vairāk kā vienu iemeslu. Jo ja viens iemesls viņi mainās. Jebkurš no iemesliem ātri aiziet prom, bet tev vajag, lai tev vairāk tie striķi ir, ja, un viņi tiešām nodrošina vairākus striķus savējiem. Nu jā, bet viņu problēma ir līderu trūkums. Visas pēdējās 10 gadus viņu problēma ir līderu trūkums, un es, tas ir, nu, kaut kas vienkārši neticams, ja, jo, nu, mēs atceramies senos laikus, nezinu, tur Māris Grīmblats un, nezinu, tur Zīle un visam cienījami politiķi un nopietnas personības un tā tālāk. Un arī Raivis Dzintars, nezinu, jaunībā, bet, nu, tagad viņi visi tur ir tādi, ka, nu, es nezinu, viņiem tur ir... Bet, nu, jā, un tai arī vajadz... Tered, ir kaut kāds arī interesants jādājums. Tātad, cik svarīgi šeit Rīgas pašvaldība vēlēšanās, es tomēr domāju, vēsturi mums rāda, ka nenormāli svarīgi ir tā izgrazītā tā mēra kandidatūra. Tās lielā mērā ir bijuši mēru vēlēšanas. Tā kā, kur tu esi, nu tā kā tās mēru personības, mēru debates un višķies, un mēru galā mēru. Un, nu, es teiktu, ka tas ir bišķiņ tādas, nu, kampaņas, un tas ir bišķiņ tāds tehnoloģija jautājums, ja, jo tāpēc, kad es, man šķiet, tagad nepateikšu, kuras tās bija vēlēšanas, bet kaut kādas pāris sezonas atpakaļ, ka pirms tam nebija, bet tad vienā brīdī tas jau bija nosacīts tāds politehnoloģisks triks, ja, kur tur kaut kāda spēlētāja saprata, ka klau, ja mēs šito visu iegriezīsim, ka tās patiesībā ir stāsts par mēra vēlēšanām, tad mēs varam dabūt kaut kāds bonus. Un tas viss ļoti labi aizgāja, jo tāpēc, ka kaut kā mediji šito nenofiltrēja un nesaprata, kad īstenībā viņus tādā ļoti augstā un prasmīgā līmenī ieliek iekšā vienā iepriekš paredzētā gultnē. Un tas viss aizrulēja tā, un kopš tā laika, jā, tik tiešām šitie zobrati tā griežās, jā. Bet vienlaicīgi, nu, tas jau nav tur tā pašsaprotami, un agrāk tas pat tā nebija, jā. Bet es domāju, ka arī šajās vēlēšanās, nu, tur viss ir iestrādājies, ka te varētu būt, ka kaut kā medijas sazvērējās nosacīti un kaut kā nolec nos no tā, kad te mums mērs acenšās savā starpā. Es tam neticu. Es domāju, ja, ka lielā mērā tur būs tas mēra faktors, un tur, protams, šleseram ir plus punkti. Vai ne? Jā, es domāju, ka tur tā izskatās, jā, ka šlesarām ir plus punkti, jā. Nu, labi, mēs nonākam pie paliek mums vienotība, jā. Vienotība, mēs jau tam visam esam šlaik apkārt to runājuši. Nu, ķersim švākajā reitingu, ja?
Nu, teikšu tā, ne tā, ka ļoti švaki, bet, protams, ka viņš gribētu noteikti sev redzēt krietni labāku rādītāju. Bet labi, tajā pašā laikā, nu, tomēr viņam ir varas resurss, viņš ir mērs, viņam tur ir visa tā mašinērija, kur tā vai citādi kaut kā var tā kā mazlietiņi likt strādāt uz sevīm. Nu, tas, ko, labi, es te pārāk daudz nepārvietojos pa pilsētu, bet tas, ko man... Vai es soc tīklos to kaut kur redzēju, kaut kas bija iekomentējis, ka klauka kaut kur visur remontējot ielas šobrīd, ja? Un tam man likās, ka, jā, jūt, te jau ķirsim iet vēlēšanu kampaņa, ja? Ar ielu remontiem. Tā kā viņam ir kaut kāda resursi, ja? Nu, plus ir vecie vienotības, tur kaut kādi tauki bijuši atbalstītāji, kuriem, protams, būs jāpārvērtē, jā, lielai daļai no viņiem, vai jaunajos apstākļos viņi pie jaunajām konfigurācijām turpina balsot par vienotību vai ne. Jo runājot par to, kā es te definēju to elektorātu, jā, tad nu, nav tā, ka vienotībai ir ļoti daudz, ļoti stabila elektorāta, jā. Tie cilvēki lielā mērā tomēr situatīvi tur ir savākušies, kas nozīmē, ka ja tur kaut kur kaut kas būtiski pamainās, viņi ļoti viegli var aiziet ar kaut kur kaut kādos citos virzienos. Nu, tad tam ķirsim jāmēģina noturēt tur to kaķu baru, jā. Nu, cik viņam labi ies, nu, redzēsim, bet nu, izais punkts nav pārāk labs. Vēl jau vairāk tāpēc, ka tas, ko tu minēji, ka visi šakāļi uzbrūk vienam, tā ir situācija, kurā vienmēr ir nu, esošais mērs. Jo visi šakāļi uzbrūk mēram, tāpēc, ka nu, visi grib to vietu. Ja? Un tu esi visvairāk pakļauts kritikai no visām pusēm. Tev ir jābūt īpaši nu, teiksim, tādam noturīgam pret to, lai to amatu šajos apstākļos saglabātu. Nu, es nezinu, ļoti, ļoti šaubos, ļoti gribu redzēt, manuprāt, tur ir pavāji viss un tā tālāk. Jā, jautājums te būtu vēl tāds, vai ir iespēja, kā tu vērtē tādu domāšanu vai tādu argumentu, ka teiksim, cilvēki varētu nebalsot par vienotību Rīgā, lai sodītu vienotību par to, ko viņi dara vispār valstī. Tā ir iespējams, ja tāds neeksistē arguments. Nu, teorētiski jā, bet praksē, ka tas varētu būt tāds liels un kaut kāds būtisks faktors, es šaubos. Jo arī tā iepriekšējā vēlēšana pieredze ir radījusi, liecinājusi, ka nu, tomēr ļoti nodala to lokālo politiku no tās valsts līmeņa politikas, un te ir stāsts par asfaltu, tur ir stāsts par ģeopolitiku. Jā. Nu jā, nu skaidrs. Nu tad pagaidām tāds tomēr pārsteigums lielākais, ko mēs varam atzīmēt, vai nu tāds šinī brīdī ir tātad Šlesera labais reitings, nu labāks nekā varētu gaidīt. Tieši tā. Tieši tā, tad mēs varam atzīmēt to, ka Nacionālā apvienība labi skaidrs spēcīgi droši vien, ka sasniegs savu to stiklu griestu maksimumu un tā saskaņa vispār Krievi jāvēro, vēl viņi zina, kas tur notiks. Jo tur var ar lielu varbūtību, tas, kas es redzu visā tajā spārnā, nu, lielā problēma, un tu iezīmēji jau arī mums iepriekšējās gan Saimas, gan Eiropas parlamenta vēlēšanas, nu, kad liela daļa krievalodīgo vienkārši neiet. Viņi ir vilušies, viņi ir distancējušies, iepriekš varējām teikt, varbūt, nu, kad ir apstulbuši, apjukuši, nesaprot, kas notiek, nespēja pieņemt lēmumu. Jā. Es nezinu, vai vēl aizvien mēs varam teikt, ka viņi ir apstulbuši, apjukuši, es domāju, ka nē, tad jau gadi ir pagājuši, jā. Bet nu, viņi kaut kā distancējušies, viņi jūt, ka viņiem nu, nav, neviens viņus neuzrunā, jā, ka kaut kā tas viss ir bez viņiem, bet tas nenozīmē, ka tas būs tā uz mūžīgu un uz palikšanu, jā. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi, jā. Nē, es domāju, tas ir tikai pagaidu kaut kāda lieta, jā, kad agri vai vēlu viņi nāks atpakaļ. Un tas, ko mēs zinām, nu, mēs zinām, kad nu, viņi drīzāk ies pie vieniem un neies pie citiem, ja, ka viņi tur tā nesadalīsies.
visā spektrā. Un tad nu, tas lielais jautājums. Viņi tagad nāks atpakaļ, nenāks atpakaļ, viņus izdosies kādam motivēt, neizdosies motivēt. Un tad ir cik lielā tēma. Īstenībā saistībā ar šīm vēlēšanām, kur tu varbūt esi lielāks meistars un vari kaut ko pateikt. Un tas ir, kad mediji jau konstruē realitāti, un mēs zinām, kā mums Latvijā izskatās ar visu mediju laukumu, ja, kur patiesībā visi ir ļoti, ļoti bēdīgi, ja, kur ir kaut kādi drukātā prese vispār pamirusi, ja, un tad labi, mums ir kaut kādas televīzijas tur savām īpatnībām, un tad mēs zinām, ka valsts nolēmus, ja, vispār mums nevajag to krievu valodu, un tā kaut kā, ja, kas man šķiet ir pilnīgi kaut kāda dīvainība, un neizpratni par to vispār, kas ir tie pilāri, kas satur kopā valsti, un kādā veidā tas viss ir jākonsturē. Un tagad runājot par vēlēšanām un kampaņu, un ja mēs sevi tagad ieliekam tur kaut kādu kampaņu organizātoru kurpēs, kā vispār kampaņot, ja? Jo tāpēc, ka tev jau vajadzīgi tie mediji. Un tajā vien dominējošāk ir kaut kādi sociālie tīkli, bet tas jau visi kaut kādi pilnīgi nesaprotami džungļi, ja? Kaut kur tu nemaz jau gribēdams nespēji kaut kādas masu auditorijas vairāk uzrunāt, jo tāpēc, ka tu nav instrumentu. Ja? Tu tur vari kaut ko tur nezinu, ķepelēt, kaut ko tur ķepsāties, jā, un tad, nu, kas, nu, beigās tur sanāk no tā viss, tas sanāk. Nu, es domāju, sociāliem tīkliem kopumā var uzrunāt ievērojams. Masas lielāk, nu, nepārprotam arī skaits, ka tagad lielāks nekā arī kuriem tradicionāliem medijiem. Nu, bet tas ir kopumā ņemot, bet sociālajie tīkli tas ir tāds ļoti plaša kategorija, nu, tur ir viņu ļoti daudz, tur ir Facebooki, tur ir TikToki, tur ir vēl un vēl un vēl un kur katrs ir atsevišķi pasauli, plus, ja mēs ņemam kaut kādu Facebooku un to esi Facebookā, tas jau nenozīmē, ka visi tev redz, tur ir atkal tevi sekotāji un burbuļi. Citiem vārdiem, nu, tas sociālajie tīkli, tas ir līdzvērtīgi, kā mēs teikt, nu, mediji. Jā, tā ir. Tieši tā ir, un, nu, protams, bet nu, neņemsim pa knapu, daudzām partijām ir ļoti labas zināšanas un ļoti augstas prasmes strādāt, un arī atsevišķiem individuāliem politiķiem ir ļoti augstas prasmes strādāt ar šiem sociālajiem medijiem un tieši izmantot to, nu, ka tas ir augošie, tie ir augošie kanāli, nevis tradicionālie mediji, un viņi gūst nu, ļoti labus rezultātus, un mums Saeimā nonāk cilvēki, kuri nekad nebūtu nonākuši Saeimā nekā citādi. Nu, nerunāsim par visādām Grefcovām un tam līdzīgi, bet arī, nu, es nezinu, tas pats Lembergs pagājušās vēlēšanās izmantoja, teiksim, TikToku spīdošie, nu, teiksim, un tas atspogļojās ZZS rezultātā un tā tālāk. Ja. Progresīvie, protams, ir meisteri, nu, teiksim, tajā sāskaņa ir bijusi ļoti labi. Nu, restīvi ir partijas mācās daudzas un ir ļoti labas un to ļoti labi izmanto un nu, jā, džungļi, jauni, bet, nu, arī iespējas, arī milzīgas iespējas. Nu, teiksim, nu, tā nepastarpināt to savu vēstījumu nodot, tā kā vienmēr no šīs situācijas. Tas, šajā sakarā, nu, ir tāda būtiska lieta. Saka, man viņas līdz galam man nav te skaidrs. Respektīvi, ja mēs ņemam vecos laikus, tad, teiksim, tas, kas ir lielā tēma, ir nu, par ko vispār šīs vēlēšanas, kas ir centrālās tēmas, jā, un, zināmā mērā, nu, ir tie mediji, kas pasaka, nu, ka šīs vēlēšanas ir pa šito, jo tāpēc, ka tie mediji daži, jā, kaut kādā brīdī, tur kaut kādā elitē varbūt ir kaut kāda vienošanās, kad vat, kaut kā mēs spiedīsim uz šitām pogām, jā. Un tad viņi spiež un vēlēšanas ir pa to, un tad nu, tie pretendenti arī tajā laukumā sacenšās. Ja? Kurš tagad uzliek lielo dienas kārtību? Un tad man šķiet, ka šito ar katru gadu, ar katrām vēlēšanām paliek vien problemātiskāk, ja? Jo tāpēc, ka tev jau vairs nav šasīs, tev nav mehānismu, kā tu var uzlikt lielo dienas kārtību. Ja? Kas nozīmē, ka paralēli tev ir 77 dienas kārtības. Katrs tur kaut kur valē, kaut kur savā laukumā, kaut kādu savu aģendu. Un lielās lietas vairs nav. Citiem vārdiem kaut kādi grūti saprotami menedžējami džungļi. Nu, redzi, bet tā tad tieši tā, tas ir taisnība, ka mediji nespēja. Lai gan īstenībā lielā mērā vēl daudz kur spēja, bet jā, zaudē savu to ietekmi dienas kārtības veidošanā, un mēs nonākam pie tā, ka politiķiem ir aizvien svarīgāk saprast, nu, kas ir cilvēku īstās tās emocijas un spēt tad vadīt viņas tās patiesās autentiskās emocijas. Un mēs nonākam te pie dažādiem šiem te fenomeniem, pie šiem dažādiem protesta balsojumiem, kur tu, teiksim, tu sajūti vai saproti, ka cilvēkiem ir tā neapmierinātība ar to establishment, ar to netaisnību, kaut ko, tur liels rūgtums, liels naids, liels
liela neapmierinātība, un tā ir dominējoša emocija, un tu paņem viņu un sāc uz viņas braukt, ja? Nu, teiksim, un sāc viņu nu, taisīt lielāku un attīstīt, un teikt, ka jums nav no tā jākaunās, un tā tālāk. Un tad tu iegūsti visu šito, sākot ar Trumpu Amerikā, beidzot ar, es nezinu, tur, kas mums bija, tur kaimiņš un kaut kas tur, un Gobzems, un vēl kaut kā, nu, teiksim, tā, kur nav, par kuriem cilvēki balso ne jau tāpēc, ka viņi varētu vadīt valsti, vai kaut ko tādu, par kuriem cilvēki balso, lai parādītu tam establishmentam, ka resti, mēs jums tā kā iespersim pa pautie, nu, mēs jūs pārmācīsim, ja, mēs jums parādīsim, mēs jums vienkārši, vat es nobalsošu par šito, ja, mērkaķa granātu, un tad jūs redzēsit, ja, un tad jums patiks, ja, un tad jūs būs, tad jums ar būs sūdi, ja, un tad mēs pastīsimies, tad mēs uzēdīsim popcorn, ja. Un kaut kas tāds. Cilvēki iet, nu, politiķi iet pēc kaut kādas dominējošas emocijas, ja? Un nu jā, un soctīkli tam ļoti palīdz visam, ja? Jā, jā. Un dažādiem segmentiem ir dažādas tās dominējošās emocijas, un finālā tāds liels kopējs rāmis, viņš paliek arvien nosacītāks, man šķiet nosacītāks, jā. Kur viena var vālēt kaut kādā vienā virzienā, jā, un vāk kaut kādu ražu, un cita var vālēt kaut kādā pilnīgi citā virzienā, vāk kaut kādu ražu. Un tas, kas man šķiet, ir tāda implikācija no šitā visa, ka tas viss padara to lietu ļoti neprognozējamu un neskaidru un savā ziņā bīstamu. Ja? Ja man šķiet, ka labi, nu, kaut kādā brīdī tur rotaļājās to demokrātiju, bet man gribas domāt, nu, ka kaut kādā citā augstākā līmenī, nu, tur tomēr jābūt ir kaut kādai prognozējumībai un stabilitātei, un tam nevajadzētu būt, kad šitās te vēlēšanas pēkšņi ņem un sagāž visu. Ja? Tam tā vienkārši nevajadzētu būt, bet man šķiet, ka mēs lēnām stojam. Tam tā nevajadzētu būt, bet, nu, jā, nu, stabilitāti, protams, tev neviens neapsolīs mūsu dzīves laikā vairs stabilitāti mums nezvaināksies īpaši izbaudīt, jā, un tā. Nu, labi, liels tev paldies par šo te, un varbūt pēc kāda, kad būs kaut kādi jauni dati, kaut kad novembrī, ja, vai kaut kad varbūt varam apspriest, kas tur ir un kā tu izskatās. Jā, mums bija oktobrī bija mērījums, man šķiet tagad kaut kad mums ten ienāks datu masīvi, tad jau mēs te taisīsim atkal te kārtējos partiju reitingus. Bet, nu, to būs nacionāla līmeņa reitinga, tas nebūs stāsts par Rīgu. Jā, nu, varbūt mēs varam tad apspriest tos kādā trešdienā. Varam. Super. Paldies visus pārējos gaidu piekdien ar Nilu sarunā visu labu. On uzred.